Gren ir zaļās enerģijas uzņēmums, kurā pieredze satiekas ar domu par rītdienu un kurā jau šodien tiek gādāts par resursu ziņā efektīvu un ilgtspējīgu nākotni. Mēs esam Gren, Ziemeļeiropas enerģētikas uzņēmums. Mēs saviem klientiem nodrošinām ilgtspējīgus enerģētikas risinājumus, pamatā centralizētā siltumapgādes jomā, izmantojot vietējos un izmantojot atjaunojamās enerģijas resursus. Šobrīd mēs atrodamies Jelgavā, kas ir 4. lielākā pilsēta Latvijā, un konkrēti Jelgavas koģenerācijas stacijā, kas nodrošina līdz pat 90% no nepieciešamās siltumenerģijas pilsētai gadā. Un visu šo 90% siltumenerģiju mēs saražojam, izmantojot koksnes atlikumu produktus, dažādas, kas ir atjaunojamās enerģijas veidi, biomasa, un šie koksnes produkti ir gan skaidas, gan mizas, gan mežstrādes atlikumi, kas ir zari, galotnes, tādi produkti. Un, protams, kokapstrādes rūpniecības blakus produktus, kas veidojās koksni apstrādājot, vai tā ir mazāka galdniecība vai liela zāģētava. Tās ir atgriezumi dažādi, kas tiek sašķeldoti, tās ir atkal skaidas, mizas, un tas ir tas pamatprodukts, koksnes ražošanas atlikumi, kurus mēs vācam, izmantojot savus piegādātājus pa visu Latviju, un vedam šeit uz koģenerācijas staciju un pārvēršam viņu pievienotās vērtības produktos divos, kas ir siltumenerģija Jelgavas pilsētai un elektroenerģija, kas tiek padota kopējā elektrosistēmā. Šobrīd, pateicoties koģenerācijas stacijai un izmantojot atjaunojamo energoresursu, mēs esam samazinājuši par 90% CO2 izmešus pilsētas siltumapgādes nodrošināšanai. Iepriekš mēs izmantojām fosīlos resursus, dabasgāzi līdz 2013. gadam, un šobrīd 90% atjaunojamo enerģiju. Tas ir milzīgs ieguvums pilsētai. Mūsu klienti jau izbauda atjaunojumu enerģiju savās mājsaimniecībās, gan dzīvokļos, gan privātmājās, gan komerc objekti savu objektu un ēku apsildīšanai. Un šis viennozīmīgi ir konkurētspējīgākais risinājums pilsētai, salīdzinot ar citiem atjaunojamās enerģijas veidiem. Šobrīd mēs atrodamies šķeldas pieņemšanas ēkā. Šeit notiek darbs no 8 rītā līdz 8 pēcpusdienā, 12 stundas vasarā nedaudz īsāku periodu, jo nav nepieciešams tik liels kurināma apjoms. Man rokās ir raksturīgs šķeldas materiāls, ko mēs izmantojam kā resursu. Šeit var redzēt arī pēc krāsas, ka ir brūns. Tas raksturo koksni, ko mēs izmantojam, kas ir miza vai zari sasmalcināti. Un šeit man aiz muguras ir faktiski šīs dienas piegādes paraugi. Katrs paraugs, ko mēs paņemam no katras kravas, lai atspoguļotu un aprēķinātu korekti enerģiju, kas ir atvesta. Un šajā produktā, kas ir kokapstrādes blakus produkts, ir aptuveni 3, 5, pat 6% pelnu saturs. Un visi šie pelni, kas rodās sadedzinot koksni, attiecīgi arī tiek apsaimniekoti. Un, lai pelnu apsaimniekošana atbilstu aprits ekonomikas principiem, mēs esam šo mūsu ražošanas procesa blakus produktu reģistrējuši REACH reģistrā, Eiropas ķīmisko vielu reģistrs par blakus produktiem, kas atvieglos nākotnē šī produkta pelnu tālāku izmantošanu citu produktu radīšanai. Mēs esam veikuši dažādus izpētes, pelnu pielietošanai, piemēram, izmantošanai kā mēslošanas līdzekli meža augsnes ielabošanai vai lauksaimniecības zemes ielabošanai, aizstājot kaļķošanas materiālu. Mēs esam šobrīd tieši turpinam izpētes procesu kopā ar Lauksaimniecības universitāti un zemnieku saimniecību, kas ražo biogāzi, digestātu jaukt kopā ar pelniem un izmantot kā mēslošanas līdzekli. Un mēs ceram, ka tuvāko pāris gadu laikā mēs jau varēsim sekmīgi visus šos pelnus, kas tiek rodās, pārstrādāt produktos un izmantot viņu liederīgā veidā. Mums kā komersantam
Mēs ļoti cenšamies, lai mūsu konkurētspēja vienmēr būtu augstā līmenī. Un mēs redzam, ka šobrīd, izmantojot vietējo kurināmo koksnes šķeldas produktus, mēs varam konkurētspējīgi saražot siltumenerģiju. Bet nākotnē noteikti mēs skatāmies arī uz vēl zemākas kvalitātes resursiem, ko mēs varētu izmantot. Un tie ir tādi kurināmais, kas iegūts no atkritumu atlikumiem. Tad, kad atkritumi tiek pārstrādāti un tiek izšķiroti, joprojām paliek tāda masa, kuru nav mērķiecīgi tālāk pārstrādāt. Un tad šajā produktā joprojām šajā masā ir enerģija. Un mēs plānojam jaukt kopā šķeldu līdz 35% ar šādu kurināmo, kas iegūts no atkritumiem, un tādā veidā vēl kļūt konkurētspējīgāki. Un šis resurss ir vietējais resurss, un tam ir būtiska ietekme gan uz to, lai ilgtermiņā atkrituma apsaimniekošanas cena būtu konkurētspējīga iedzīvotājiem, un vienlaicīgi arī būtiska ietekme, lai siltumenerģijas cena arī nākotnē nebūtu pārmērīgi dārga. GREN turpinās radīt enerģiju, kas palīdzēs klientiem, sadarbības uzņēmumiem un pilsētām augt, attīstīties un īstenot savas ieceres, jo GREN patiesi nozīmīgas ir ikviena klienta vajadzības un mērķi.